Re, viss ēters ir te! Kā jau mēs raidījumu sākumā minējām, daudzviet Latvijā ir redzams, šorīt sniegs, kādu laiku arī snikšana turpināsies. Par situāciju, kādu šobrīd ir uz Latvijas valsts autoceļiem, mēs šobrīd esam sazinājušies ar Latvijas valsts ceļa pārstāvi Annu Kononovu. Labrīt! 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 Sakiet, Anna, kāda tad šobrīd ir situācija uz galvaspilsētas ceļiem, arī uz reģionu ceļiem? Visā valsts teritorijā, kā jau vakar meteorologi prognozēja, ir apgrūtināti braukšanas apstākļi, izņemot Latgali. Tātad gan centrālajā daļā, gan Vidzemē, gan Zemgalē un Kurzemē, gan galvenie autoceļi, gan reģionālie ir ar sniega nelielu kārtu un arī var apledot. Līdz ar to pat laban 120 ziemas tehnikas vienības strādā uz valsts autoceļiem, lai šos braukšanas apstākļus uzlabotu. Taču, protams, vēršam autobraucēju uzmanību, ka arī pēc šīs te apstrādes ceļi var apledot, līdz ar to ir jābūt īpaši uzmanīgiem šodien pie stūres. Nekādā gadījumā nevajadzētu doties braucienā, ja joprojām vēl nav nomainītas ziemas riepas. Un, protams, ka ikvienam mums ir jāplāno, ka ceļā šodien var nākties pavadīt ilgāku laiku, līdz ar to saulaicīgāk ir jādodās ceļā, jo visticamāk šie braukšanas apstākļi būs apgrūtināt arī turpmākajā dienas daļā, kā jau sola meteorologi un jūsu laika ziņās, kad šī snikšana varētu arī turpināties. Jā, kāda šorīt situācija ir uz ceļiem? Cik daudz tehnikas vienības strādā? Kā jau minēju, 120 ziemas vienības tehnikas, jā. Nu jā, un kā jau jūs minējāt, lielāko tiesu ceļu ir apledojuši, izņemot Latgali, tur ir normāli braukšanas apstākļi, bet laiks jāierēķina arī laiciņš ilgāks, ko pavadīt.